Re, viss ēters ir te! Politiķi sākuši diskusijas par izmaiņām imigrācijas likumā, lai pārtrauktu izsniegt jaunas termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem. Partijām domas šajā jautājumā atšķiras, bet cik daudz Krievijas pilsoņu līdz šim jau ir saņēmuši uzturēšanās atļauju Latvijā? Īsā atbilde – aptuveni tikpat, cik cilvēku dzīvo Jūrmalā vai Jelgavā. Vairāk stāsta Ģirds Virbulis. Pagājušā gada laikā pilsonības un migrācijas lietu pārvalde Krievijas pilsoņiem izsniegusi 1450 termiņu uzturēšanās atļaujas. Biežākie iemesli – darbs, ģimenes apvienošana un studijas. Kopumā derīgas termiņu uzturēšanās atļaujas Latvijā pēc PMLP datiem ir aptuveni 10300 Krievijas pilsoņiem. Termiņa uzturēšanās atļauju var piešķirt uz termiņu līdz 5 gadiem. Ja persona ierodās Latvijā, lai strādātu un darba līgums, piemēram, ir uz vienu gadu, tad termiņu uzturēšanās atļauja arī tiks piešķirta uz vienu gadu. Tad, kad beidzās termiņu uzturēšanās atļaujas termiņš, tad pirmkārt persona ir tiesības viņu pagarināt, ja atbilst visi nosacījumi, piemēram, tiek turpinātas studijas, darba attiecības, un nodzīvojot Latvijā patstāvīgi 5 gadus pēc kārtas un protot latviešu valodu, persona var pieteikties patstāvīgajai uzturēšanās atļaujai. Un šeit sēko interesantākais. Izrādās, patstāvīgo uzturēšanās atļauju Latvijā saņēmuši 40955 Krievijas pilsoņi. Tātad kopā ar 10300 terminēto atļauju saņēmējiem tie ir aptuveni 51200 cilvēku. Salīdzinājumam tas ir vairāk nekā iedzīvotāji Jūrmalā un nedaudz mazāk nekā Jelgavā. Aptuveni 32000 no šīm personām ir bijušie Latvijas pilsoņi arī nepilsoņi, kuri pieņēmuši Krievijas pilsonību un kuriem ir izsniegts pastāvīgās uzturēšanās atļaujas. Tā arī šis skaitlis ir veidojies lielais. Imigrācijas likums paredz virkni gadījumu, kad uzturēšanās atļauju var anulēt, piemēram, par dažādiem likuma pārkāpumiem. PMLP gan šodien vēl nebija gatava atklāt, cik bieži šī norma piemērota attiecībā pret Krievijas pilsoņiem. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.